Arhidēja, tu tāda sausa. Nu, es tev aplaistīšu, lūdzu, lūdzu. Kad tev arī gribas ceļ, tu arī krauz ledu. Oh, mīļā Arhidēja, gribi ūdentiņu? Jā, jā, es gribu ūdeni. Lūdzu. Paldies. Mīļā Arhidēja, gribi padzerties? Nē, ne šodien. Nekas, nekas, nu, padzeries, padzeries šodien arī. Mīļā Arhidēja, šodien gribi padzerties? Jā! O, mīļā Arhidēja, šodien gribi padzerties? Nē, es negribu ūdenu. Noliec krūzē! Es teicu, noliec krūzē! Mīļā Arhidēja, gribi padzerties? Nu re, lā, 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 lā. Paldies, man galvs tagad slapja. Arhidēja, tev vajag padzerties. Nu, lūdzu, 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 lūdzu. Sveicināti! Tātad šodien parunāsim par to, kā ir pareizi laistīt Phalaenopsis orhidējas. Pirmais, kas jums ir jāzina, ir tas, ka nav noteikta laika, kad tās orhidejas būtu jālaist. Tas nozīmē, ka nav vienreiz 7 dienās, vienreiz 5, vienreiz 4. Orhideja ir jālaist tad, kad viņai gribās dzert. Vasarā tas varētu būt biežāk un ziemā tas būs rētāk. Kā jūs varat pateikt, vai orhidejai gribās dzert? Pirmkārt, podiņš būs vieglāks. Un otrkārt, izņemiet ārā, paskatieties uz saknēm, vai saknes ir sudraba krāsā. Ja saknes ir sudraba krāsā, tas nozīmē, ka orhidejai nav bijis ūdens, viņa ir jālaista, un tad to mēs arī darīsim. Tā, nekādā gadījumā nelejiet orhidejai centrā. Ja orhidejai centrā vai uz lapām būs ūdens, tas nozīmē, ka tur var sākties puve, un ja izpūs centrs, orhidejai aizies bojā. Ar to arī viss beigsies. Tātad, kā pareizi apliet? Apliet, nelejiet zem krāna, tāpēc, ka krāns varētu būt pārāk spēcīgs un jums varētu ūdens izšvekstīties pa orhideju. Paņemiet siltu ūdeni, tas ir tropisks augs. Tādu patīkamu istabas temperatūras ūdeni. Neņemiet augstu, nelieciet ledu, jo nu, nezinu, kur tropos varētu būt ledus un kurš ir izdomājis to ieteikumu, ka orhidejas var laistīt ar ledus gabaliņiem. Tas tā nav. Tātad, lejam šādi. Skatamies, lai lejam tikai uz substrāta, lēnām varam pagriezt orhideju un skaistu substrātu pielejam tā, lai ir podiņā pilns līdz tur, kur ir apmalīte plasmas spodiņam. Tā, un tagad pagaidiet apmēram 10 minūtes. Tā, tagad mums orhideja ir te padzērusies apmēram 10 minūtes, pastāvies ūdenī. Tagad ņemam podiņu ārā un izliem ūdeni, to, kas ir rauciņā, izliem. Un tagad jūs varat redzēt, ka orhidejas saknes no sudraba ir pārvērtušās zaļās. Tas nozīmē, ka viņa ir padzērusies, viņai viss ir labi tagad. Un atstāsim tagad orhideju noticēties vēl podiņā, nu apmēram minūtes, divas. Jo tur būs vēl ūdens, kas iznāks ārā no substrāta un nevajadzētu atstāt podiņā peļķi apakšā, jo orhidejai tomēr patīk, lai ir ūdens tik, cik viņai nepieciešams, viņai nepatīk sēdēt peļķē, viņai nepatīk sēdēt ar slapjām kājām. Tātad orhideja ir vēl pāris minūtes pasēdējusi podiņā pēc apliešanas, un jūs redzēsiet, tad, ka jūs izņemat ārā no podiņa, podiņā būs ūdens. Tas ir tas, kas saticējas no substrāta, un tas arī ir jāizlie. Neatstājiet orhideju peļķē. Tā, to mēs izlējam. Tagad jau uz orhidejas ir kāda ūdens lāsa tomēr gadījusies. Paņemiet salvetīti, paņemiet dvieli un vienkārši noslaukiet tur, kur ir. Ja ir kaut kas trāpījies centrā, es iesaku ielikt salvetīti šādi, sarulēt un ielikt centrā, tā lai viss ūdens uzsūcās, vai arī iepūst. Man vislabāk patīk iepūst, tāpēc, ka es zinu, tad viss ūdens izies pa malā, un es jums skaisti varu saslaucīt, centrs būs
sauss, jo tas ir pats galvenais. Lūk, tas arī būtu viss, un tā jūs laistat Phalaenopsis orhideju. Jums video patika vai nepatika, lūdzu rakstiet komentāros, kas būtu jāpamaina, vai arī rakstiet par kādām tēmām par orhidejām, jūs gribētu uzzināt vairāk, es noteikti uztaisīšu video. Un lieciet laikus un parakstieties. Paldies!